Pašvaldības uzņēmums SIA Daugavpils autobusu parks ir veiksmīgi realizējis 16 jaunu MAN markas autobusu iepirkumu, kuros ir 45 sēdvietas. Tuvākajā laikā šis transports tiks izmantots piepilsētas un starppilsētas maršrutos. Tas pats attiecas arī uz 9 jauniem kompaktiem Mercedes autobusiem, kas bija iegādāti nedaudz agrāk, ka visi šie transporta līdzekļi sāks darboties maršrutos no 1. augusta. Jaunie autobusi ir aprīkoti ar video novērošanas sistēmām, bezvadu internetu, gaisa kondicionēšanas un sildīšanas. Sistēmā, ir pieejami cilvēkiem ar īpašām vajadzībām un ģimenēm ar bērniem. Lai iepazītos ar transporta iegādes kārtību, pilsētā ieradās arī oficiālajā automobiļu koncerna MAN importētāja Latvijā, kuri uzsvēra, ka viņu sadarbība ar Daugavpili turpinās jau vairāk nekā 10 gadus un joprojām ir ļoti veiksmīga. Šis autobuss ir ražots, var teikt, burtā pēc tā, kas tika pieprasīts. Ja. Un ņemot vērā arī tomēr to sarežģīto situāciju, kāda bijusi parasti notiek ražošanas procesā, tā ka pie pirmā saražotā autobusa pārstāvi brauc apskatīties rūpnīcā, izmēra visu vai atbilst konkursa noteikumiem. Šī bija pirmā reize, kad tika autobusa pieņemts video konferencē un kā izrādījās ļoti veiksmīgi, tāpēc mēs esam ļoti priecīgi. Mēs tiešām ļoti novērtējam to, ka mēs ar Daugavpili jau strādājam, jau būs tiešām 10 gadi, ja vēl ne vairāk. Un mūsu sadarbība ir bijusi vienmēr ļoti korekta, ātra, ar savstarpēju sapratni. Es varu teikt tiešām vislabākos vārdus par sadarbību ar Daugavpils autobusu parku. Un es domāju, ka Daugavpils autobusu parks arī novērtē to, ka mēs atbalstam arī tehniski, jo mums ir arī atsevišķs līgums par servisu apkalpošanu. No savas puses pilsētas vadība atzīmē, ka uzreiz pēc starppilsētu pārvadājumu kvalitātes uzlabošanas nākamais mērķis ir atjaunot pilsētas autoparku kvalitatīviem pārvadājumiem pilsētā. Visnotaļ, tas ir tikai un vienīgi sākums. Daugavpilī mēs turpināsim sadarboties, mēs plānojam nākotnē tuvākā gada laikā atjaunot arī gandrīz vai visu autobusu parku Daugavpils satiksmē, respektīvi pilsētas iekšējos pārvadājumos. Un tad gan Daugavpils varēs lepoties ar jaunu, atbilstošu, kvalitatīvu sabiedrisko transportu, kurš domājams mūsu pilsētas iedzīvotājiem. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.